Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten. Vai esat pamanījuši, kad Inga nedaudz apresnē? Kaut arī viņa neēd gaļu, tā nedaudz jocīga. Inga? Apresnē. Forši. Nu? Es neesmu manījusi. Es esmu sevī manījusi pārmaiņas. Es gribētu teikt, ka es arī tā tiešā veidā neesmu to pamanījis. Varbūt tu ruski to esi manījis? Es īsti nekad nevaru, Inga. Varbūt tu pats apresnē? Īsti man es pēdējā laikā atkal tieši otrādi esmu nu, tā kā esmu daudz notievējis. Man cilvēki jau teikuši, ka tiešām es ar manām izmaiņas manās tiem ir neprisēs. Nav arī tu, Inga, neesi manījis pārmaiņas? Nē, neesmu vērojis tā īpaši. Jā, šķiet kā Inga viss ir vislabākajā kārtībā. Un viņa tiešām, viņa neēd gaļa, viņa ir ļoti dīvaina ēšanas pārredumi. Es esmu bieži vien pagaršojis viņas gatavotos ēdienus, un viņi visi garšo dīvaini. Tie ir kaut kādi, nu, super veselīgie visi no rudzu miltiem, nevis no kviešu miltiem tiek taisīts. Un zlapas visādas, tur, nu, bija tāds, faktiski, svaigādājs gandrīz. Nu, ne tik traki, bet jau uz to pusi. Šou piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Sadarbībā ar šokolādi Šogeten.